Bet viņš izklausījās tik pārliecinoši, bet man taču rakstīja no bankas. Bet klausulē teica, ka tas ir jāizdara steidzami, citādāk zaudēšu naudu. Nu jau diemžēl šādas frāzes dzirdam arvien biežāk, un upurus nevar vainot. Krāpnieku metodas finanšu un datu izkrāpšanā kļūst aizvien rafinētākas. Es esmu Inters no Kredīta informācijas biroja, jeb KIB. Šajā video padalīšos ar būtisku lietu. Pastāstīšu par kādu situāciju no pieredzes, kad krāpniecisku darbību rezultātā Kredīta informācijas biroja datubāzē tika iekļauta informācija par kredītiem, kurus cilvēks nebija ņēmis. Ja pēkšņi izrādīsies, ka esi nonācis līdzīgā situācijā, padalīšos arī ar informāciju, ko darīt. Savukārt, jau kādā no nākamajiem video ieskicējušu praktiskus padomus, kas tev var palīdzēt. Ja ne pavisam izvairīties no krāpšanas, tad vismaz ko darīt, lai samazinātu seku smagumu. Piesako KIB YouTube kanālam, lai nepalaistu to garām. Nu tad par visu pēc kārtas. Sākšu ar kādu piemēru no dzīves. Kāds klients, vēršoties bankā pēc aizdevuma, sev par pārsteigumu saņēma atteikumu. Banka pamatoja atteikumu ar to, ka viņam ir aktīvas parādsaistības. Pārbaudot savus finanšu datus portālā kib.lv, šis cilvēks, un domāja, ka šeit varam saukt viņu par cietušo, konstatēja, ka viņam ir 2 kredīti, kurus viņš nebija ņēmis. Pie tam kredīti bija kavēti jau vairāk kā 900 dienas. Tas ir gandrīz 3 gadus. Turklāt cietušais savā kredītvēsturē, sava vārdu un uzvārda vietā redzēja citu vārdu un citu uzvārdu. Un tā jau ir pirmā pazīme, ka ir notikusi krāpšana. Te uzreiz īsi paskaidrošu, ka katra persona var mainīt savu vārdu, kas varbūt notiek samērā reti, bet tomēr. Tāpat arī katra persona var mainīt savu uzvārdu, piemēram, aprecoties, un tas jau notiek samērā bieži. Tātad uzvārds aprecoties arī tiek mainīts. To visu stāstu, lai tu saproti, ka galvenais parametrs, pēc kā Kredīta informācijas biroja sistēma tevi identificē, ir personas kods, jo to parasti nemaina. Līdz ar ko, ja kāds uzņēmums KIB ieziņo citu vārdu vai uzvārdu, mēs šos datus ņemam pretī, jo, protams, ka paļaujamies uz datu devēju un to, ka viņi zina, ko dara. Savukārt, ja tu vēlies nomainīt personas kodu, to vienu reizi var nomainīt. Likums to atļauj. Bet tas jau ir cits stāsts, par ko kādā no nākamajiem video pastāstīšu. Tātad atgriežamies pie konkrētās situācijas. Kas tad bija noticis, kāds krāpnieks bija ticis pie cietušā personas koda un kaut kādā veidā nelikumīgi noslēdza 2 kredītus, izmantojot cietušā personas kodu. Protams, cietušais naudu savā kontā neredzēja un arī kredītus neņēma, bet tā kā bija notikusi krāpšana un kredīts tika noformēts uz cietušā vārda, tad cietušās personas kredītvēsturē tika veikts ieraksts par šiem kredītiem. Kā tad rīkoties šādā situācijā? Ja pamani, ka Kredīta informācijas biroja datos ir iekļauta informācija par parādsaistībām, kuras neesi ņēmis, tev ir tiesības lūgt attiecīgo kredītdevēju, ierobežot šo datu apstrādi, vienkāršiem vārdiem sakot, izdarīt tā, lai citi tavā kredītvēsturē neredz līgumus, kurus tu pats neesi ņēmis. Bet pirms kredītdevējs kaut ko ierobežos, nāksies izdarīt vēl vairākas lietas. Tev nepietiks viena ēpastu vai zvanu kreditētājiem par to, ka esi apkrāpts. Tev būs jāpierāda, ka kredītu pat tiešām neesi ņēmis un ka tevi pat tiešām ir apkrāpuši. Piemēram, tev jāvēršas policijā ar iesniegumu par to, ka kāds, izmantojot tavu personas kodu, ir noformējis kredītu. Tātad notikusi krāpniecība. Policijai jāsāk krimināllieta. Tev ir jābūt kādam atzinumam no izmeklēšanas, vai arī tu vari uzrādīt iesniegtu prasību pieteikumu tiesai, lai apstrīdētu konkrēto darījumu. Kā teicu, ar vienkāršu ziņu par to, ka parāda nav, diemžēl nebūs pieteikami, lai no tavas kredītvēstures pazustu ieraksts par kredītu, ko neesi ņēmis. Tad, kad tu šādu lūgumu ar visiem pierādījumiem iesniegsi, tikai tad kredītdevējiem ir jāizvērtē, vai šis lūgums ir pamatots. Ja sākotnējās pārbaudas laikā kļūst skaidrs, ka cietušais nav ņēmis attiecīgo kredītu un nav pamats šaubām, ka cietušais ir apkrāpts, tikai tad kredītdevējs drīkst ierobežot šo datu turpmāk apstrādi. Tas ir izdarīt tā, lai tavā kredītvēsturē neparādītos šādi kredīti. Svarīgi piebilst, ka katrs kreditētājs rīkosies pēc savām iekšējām procedūrām. Piemēram, kāds no kreditētājiem uzreiz ierobežos informāciju par izkrāptajiem naudas līdzekļiem, tikko tu būsi vērsies policijā un atnesis dokumentus par krimināllietas uzsākšanu. Cits kreditētājs var gaidīt, kamēr tiesa pieņem cietušajiem labvēlīgu lēmumu. Šīs ieraksts var karāties tavā kredītvēsturē vairākus mēnešus vai pat gadus.
Ja notiek civillietas izskatīšana par to, vai aizdevums ir spēkā, vai arī iespējama krāpniecība tiek izmeklēta krimināla procesā, persona var lūgt kredītdevējiem pagaidu risinājumu, veikt atzīmi kredītinformācijas biroja datubāzē, ka par šo saistību notiek strīds. Kāpēc tas ir cietušā interesēs? Jo šāda atzīme palīdzēs nodrošināt, ka kamēr strīds nav atrisināts, kredītdevēji redzēs, šīs parāda saistības varētu būt nepamatotas vai varbūt pat pretiesiski noformētas. Šeit mēs nonākam pie otrās tēmas, ko tad darīt, lai samazinātu sekas tam, ka mūs kāds apkrāps. Šeit gan es runāju tikai par tādām situācijām, kur jūs paši neesat ņēmuši kredītu, lai vēlāk to naudu atdotu krāpniekam. Tā jau ir cita tēma. Te es runāju par krāpniecības veidu, kas ir jūsu datu izkrāpšanu un nelikumīgu darbību rezultātā, ja jums nezinot tiek noformētas saistības uz jūsu vārda. Pirmais un pats svarīgākais, ko jūs varat darīt, ir sekot līdzi savai kredītvēsturei. Tas ir pats būtiskākais, ko KIB izglītojušos video esmu teicis un turpināšu teikt. Pārbaudiet savus datus un dariet to regulāri. Principā te varam arī beigt video, bet ja tevi interesē, pastāstīšu, kādēļ to darīt. Pirmām kārtām vecais labais teiciens laiks ir nauda tiešā veidā ir attiecināms uz šādām situācijām. Pārbaudīt datus ir svarīgi, ir jāsaprot to, kā risinās notikumi, ja tu nemaksā savas saistības. Un kā tu to vari zināt, ja esi vienmēr visu maksājis laikā? Ja tiek kavētas saistības, tad, protams, parādnieks tiek pabrīdināts e-pastā vai nosūtot vēstuli ar pastu uz adresi, kuru norādīja līgumā. Bet, ja krāpnieks ir paņēmis kredītu, viņš noteikti nezina, kur tu dzīvo un adrese būs nepareiza. E-pasts arī izdomāts. Tātad tu brīdinājumu nesaņem un nezini, ka kādam tu jau nemaksā kredītu. Kad kreditētājs būs vairākas reizes mēģinājis ar tevi sazināties, un tas neizdosies, kredīts var kādu laiku vēl pabūt pie kreditētāja, bet agrāk vai vēlāk šo parādu pārdos uzņēmumam, kurš specializējas parādu piedziņā. Es vēl izlaidu sadaļu, kad ārpustiesas parādu piedzinējs tevi mēģinās atrast, bet arī viņam neizdosies, jo adrese un e-pasts būs tas pats, kas tavā līgumā. Tātad tādi, par kuriem tev nav ne jausmas. Varbūt, ka izdosies atrast tavu deklarēto adresi, bet ja tu tur nedzīvo, arī tad var sanākt, ka vēstuli nesaņemsi. Tātad parādu piedzinēji darbojas dažādi, bet ja summa nav tikai 10 eiro, bet ir lielāka, tad tavs parāds var nonākt tiesā, par kuru tu nemaz neuzzināsi, kā jau iepriekš minēji. Līgumā norādītā adrese nav patiesa, deklarētajā adresē tu iespējams nedzīvo, tiesa notiks, bet bez tevis, un lēmums noteikti tev būs nelabvēlīgs. Tālāk tad sākas pats jautrākais. Kad iztiesātais parāds nonāks pie tiesu izpildītāja, tev var nobloķēt bankas kontu vai kontus un novilkt no tiem naudu par kredītu, kuru neesi ņēmis, tāpat parāda piedziņas un tiesas izdevums, kā arī likumīgos procentus, kas pienākas tiesu izpildītājiem. Lūk, un šajā gadījumā var teikt, ka pagriezt laiku atpakaļ būs nereāli. Visas šīs darbības aizņems vairākus gadus, bet jo vairāk laika aiztecējis, jo grūtāk tev būs pierādīt, ka neesi grēkāzis. Tāpēc pārbaudi datus un, ja redzi, ka tur ir kredīts, ko neesi ņēmis, nekavējoties sazinies ar kreditētāju un sāc risināt problēmu uzreiz. Ātrāk sāksi šo problēmu risināt, lielāka varbūtība, ka tev nekas nebūs jāmaksā. Te gan maz atkāpi. Kā jau minēju, būs jāpierāda, ka patiešām tu esi upuris, nevis pats krāpnieks. Datu pārbaudi ievies kā daļu no kiberhigienas. Paroles mēs taču mainām, vai ne? Kāpēc pie reizes nepārbaudīt arī kredītvēsturi? Paroles mēs mainām reizi ceturksnī. Citur retāk, tad arī šādas kredītvēstures pārbaudas biežums ir pietiekams. Kur to var izdarīt? Doties uz portālu kib.lv un atrodi mana kredītvēstures sadaļu. Lejuplādē savu informāciju datorā, pieglabā un lieta darīta. Es esmu Inters un tu skaties KIB izglītojušos video. Pieseko mums un dalies ar citiem, lai mēs visi būtu informēti. Tiekamies nākamajos video, bet tikmēr pārbaudi sev kredītvēsturi.